sveiciens visiem Radio Marija Latvija klausītājiem. Pareizs laiks ir 11:02. Ar jums kopā ir Matīs raidījumā Sarkanais paklājs. Tātad, šoreiz esam atkal viens pats studijā. Karantīnas laiks vēl joprojām turpinās, un Madara, diemžēl, ar mani nevarēja būt šodien kopā raidījumā. Bet nekas, man ir tēma, par ko es varētu parunāt, un šodien man ir izvēlēta tēma parunāt par skolu. Tā, ja es izklausos nedaudz tāds samulsas, tāpēc, ka es vēl joprojām neesmu pieradis viens pats vadīt raidījums, un tomēr vēl joprojām mācos, viss man vēl joprojām, nu ne viss, bet liela daļa man ir jauna, un tāpēc tāds nedaudz grūtības varētu teikt. Bet mazāk par to. Tātad, šodien vēlējos parunāt par skolu koronas laikā, tāpēc, ka kā jau daudziem ir zināms, mācības notiek attālināti, un ir cilvēki, kuriem tas ļoti patīk, ir cilvēki, kuriem tas dara vai veido sarežģījumus, un es varbūt varu padalīties ar savu pieredzi šajā, pastāstīt par to, ko esmu novērojis, tad tā arī būs šīs dienas tēma. Un cerēsim, ka jūs arī kaut ko jaunu uzzināsiet, un, protams, ja ir kāds skolotājs, kas klausās šo, es ceru, ka jūs ieklausīsieties arī tajā, kas man ir sakāms, jo tiešām man personīgi varbūt šī mācīšanās attālināt, tā kā man ir prieks par to, bet man ir arī nepatīkam daudzās lietās. Mācības ir daudz sarežģītākas. Parasti skolā, es domāju, ka esmu parasti skolāns, kurš parasti mācās skolā. Cilvēki, kas nav mācījušies attālināti, tas var sagādāt grūtības, nedaudz apmulsumu, un noteikti arī, man liekas, vislielākā problēma ir laika sadalīšana, jo mājas darbi ir daudz, un viņi dažreiz nav uzdoti, tā kā, izpildīt konkrētā tajā skolas laikā. Parasti skola notiek, piemēram, man no 8:30 līdz aptuveni 3:04, un šie darbi ir uzdoti, piemēram, nedēļu uz priekšu izpildīt, tad cilvēkiem ir grūti sadalīt savu laiku un beigās sanāk pildīt darbus pēdējā brīdī. Bet jā, var sakot, tātad par manu pieredzi. Mācības attālināti, un Kas ir labs šajā? Protams, kad ir savas tās pozitīvās lietas, kas notiek. Un man liekas, ka vislabākais ir tas, kad no rītiem var izgulēties. Skolas laikā parasti tā, ka cilvēki mostās no rīta ap 6:00, ja viņi dzīvo tālāk, ja viņiem ir jābrauc uz skolu, vai arī viņi ceļas 7:00, ja pat dzīvo pilsētā, bet tagad ir iespēja no rīta izgulēties līdz pat 8:00, dažreiz pat 8:30, un ja stundas notiek vēlāk, sarakstā, tad var pat izgulēties vēl ilgāk. Un tas, man liekas, ir vislabākais bonus, jo ja pat cilvēks iet vēlāk gulēt, piemēram, 1:00, 2:00, kas, protams, nav ieteicams, bet man pašam tā dažreiz sanāk, un ja cilvēks iet vēlāk gulēt, viņam vienalga ir iespēja pilnīgi izgulēties līdz šiem 8:00, un tas, man liekas, ir vislabākais plus, jo tu nejūties noguris no rīta, tu esi izgulējies, tu esi enerģijas pilns, un varbūt tajā tā pašā brīdī arī tas ir mīnus, tu esi enerģijas pilns, bet tev nav kur šo enerģiju izpaust, izlikt, jo tu esi iespundēts mājās, tu vari iet uz parku un trenēties, bet tas, protams, nav ieteicami. Vislabākais tagad ir palikt mājās un pēc iespējas mazāk šajā kontaktā būt ar citiem cilvēkiem, un ja tu ej, piemēram, uz kādu parku, ja trenēties uz, piemēram, kādiem stieņiem vai kur tam līdzīgi, tad protams, tie stieņi tiek aiztikt, citi cilvēki aiztiek tos stieņus, un ja tu viņus aiztiec, tad tas var kaut kā pārvadāt šo vīrusu, bet es neesmu tajā eksperts, tās manas domas. Bet jā, tātad ilgāk no rītiem var izgulēties, kas, man liekas, ir vislabākais plus. Tātad tālāk,
Iegums ļoti liels, man liekas, ir plānot savu laiku, tas arī ir negatīvi, cilvēks to nevar, vai, vai viņam ir grūtības izplānot laiku, bet man ļoti patīk plus mīnus tā kā sadalīt laiku dienā, cik daudz es mācos, kad es ņem atpūtu, kad es eju darīt, piemēram, citas lietas, kad ir... kad es eju, piemēram, tur gatavot ēst vai šajā brīdī palīdzēt remontēt dzīvokli mammai. Un, un tad var sadalīt šo laiku un gan vecākiem, man liekas, gan arī pašam studentam, skolniekam ir vieglāk kontaktēties, jo tu vari pateikt, ka tikos un tikos mācīsies, tikos un tikos tev būs tas. Un jā, tas, man liekas, ir tas pozitīvais. Tā tad, brīvāka atmosfēra, es tagad lasu, tas man pierakstīts telefonā, brīvāka atmosfēra, tāda, es to domāju tādā ziņā, ka ir skolas, kur, protams, ir, kur ir ļoti labi skolēni, kur ir sagadījusies laba klase, bet, protams, ne visiem tā ir, un arī man tā nav, un klasē mācīties mēdz būt rokļi, mēdz būt visādas lietas, kas tev var blakus traucēt, Un visvairāk nepatīk trokšņi, bet mājās tu vari uzlikt austiņas, un it īpaši tev vecāki strādā, un tev ir tukša māja, tad tev ir pilnīgs galīgs klusums, tu vari klusumā mācīties, varbūt uzlikt kādu mierīgu mūziku aizmugurēju, tev tas netraucē, un tas padara visu šo mācīšanās pieredzi daudz, daudz foršāk, vismaz manā gadījumā man patīk paklausīties kādu mierīgu mūziku, kamēr es mācos nomieren un turpina mani tā kā fokusēt, atstāja mani fokusā. Tā, ka tas ir ļoti forši, man liekas. Un, savā ziņā, tas arī palīdz mācīties. Jā, bet man liekas, man ir daudz, daudz garāks sarks ar negatīvajām lietām, kas man no šī visa ir. Jo, lai gan ir ļoti labi plusi, ir arī mīnusi, kurus noteikti var... viegli un vienkārši tā kā pataisīt par plusiem, mīnusus par plusiem. Un tāpēc es arī vēlos, ja ir kāds skolotājs, tad lai tiešām ņem vērā tas, ko es tagad stāstīšu, jo es zinu, kad ir daudz skolēni, kas pavada katru dienu 5 līdz 10 stundas mācoties. Man mamma vakar stāstīja, kad viņai ir kolēģi darbā, kas palīdz vairākas stundas dienā savam dēlam, savam skolēnam palīdz mācīties. Ja nemaldos, viņš gāja 5. Klasē, tā ka tu pat tajā klasē ir sadot tik daudz mājasdarbi, kad bērns nevar tikt līdzi, kad viņam vienkārši tiešām ir grūtības. Un man liekas, tas ir vistrakākais, kad skolotāji neizvērtē to, cik daudz viņi patiesībā saliek darbus un visi skolotāji. Piemēram, man tas ir 20 pāri priekšmeti, ja visi skolotāji tev sadod referātus rakstīt uz nedēļu, tad katru dienu tev sanāk pa vairākiem referātiem rakstīt, un beigās tu ieslīgs tajās mācībās tik dziļi, kad, nu, tiešām tev neatliek laika nekam citam, un arī mācīties vienam no mājām, ka tu nezini tēmu, tev jāmeklē informāciju, tas man piemēram, tas rada kaulas sāpes, jo tik daudz informācija, ir vēl grūtības dažreiz atrast šo, informācija un beigās ir baigi grūti. Tā ka man liekas, ka vistrakākais ir tas, kad skolēni pavada ļoti, ļoti ilgu laiku mācoties katru dienu. Un, jā, manā gadījumā tas nav tik traki, jo, kā jau teicu, es varu plus mīnus sadalīt savu laiku, es varu izpildīt darbus laicīgi, un līdz, ko man tiek uzdots kāds darbs automātiski to izpild, lai man ir brīvs. Un tas tiešām, mana sistēma pagaidām vēl strādā. Man parasti paliet kāds, ja es eju mācīties ap 8:30, tad es nosēžos no datora ap 1. Tā tad aptuvenī 3-4 stundas es mācos katru dienu, kas man liekas ir ļoti labi, bet tas ir konstanti bez apstājām, un dažreiz tas ir arī ilgāk un vakaros. Bet jā, tā tad ļoti ilgas mācības, un tad ir otrais punkts, kas ir... skolotājiem nav bijusi iepriekš pieredze mācīt attālināti. Tas nav visiem skolotājiem, tas nenozīmē arī, ka visi skolotāji tajā ir slikti, jo arī man ir labi skolotāji, kuri izveido labu programmu, kurai var viegli sekot līdzi. Piemēram, latviešu valodā man ir skolotāja, kura
neuzdod sarežģītas uzdevumus, un uzdod viņus salīdzinoši maz, bet tā, ka tu var sakot līdz tēmai, un tu arī to saproti, un ja ir kādi jautājumi, tu vienmēr uzjautāt un atbildēs. Nu, mēs sakot, nav tāda kaudze uzdota, bet jā, citiem nav bijusi pieredze, un man ir arī vecāki, nu, man ir daudz vecu skolotāju manā skolā, kuriem ir problēmas izmantot šo datoru, tāpēc viņi nesaprot, piemēram, kā ielikt mājas darbu vai, nezinu, neuzraksta mājas darbu, tur pareizi neieliek kādu informāciju, un man ir bijuši vairāk gadījumi, kad ir pagājusi mācības stunda nedēļā, piemēram, ir otrdien, man ir vajadzēja tur būt, es tagad ņem pilnīgi izdomāt, piemēram, piemēram, ir tev ir fizika otrdienā, bet tev mājas darbu uz to fizikas otrdienu stundu uzdod ceturtdienā, tā kā vēlāk, divas dienas vēlāk. Un, nu kā tu vari izpildīt mājas darbu, ja tas ir divas dienas vēlāk uzdod, nu nevis mājas darbu, bet klases darbu, kurš ir divas dienas vēlāk uzdods. Tā kā ir nesaprašana un, un viss kaut kas tāds notiek. Kā arī ir skolotāji, kas tev sūta mājas darbus ēpastā, ir skolotāji, kas to ieliek blakus stundā, ir skolotāji, kas to liek nākamajā stundā, kas ir nākam nedēļa, skolotāji, kas to liek nedēļa iepriekš. Var cikot, ļoti liels hauss tajā visā, nav tāda noteikti galīga sistēma, un tas godīgi, man ilgākais laiks paiet atrast, kas man ir uzdots, nevis patiesībā izpildīt to visu. Tā kā, nu jā, skolotājiem tāda mazāk pieredze ir un pilnīgi saprotami tas ir, bet būtu labi, ja tu arī risinātu kaut kādā veidā. Nevis tagad jau pagājis mēnesis un vēl joprojām tās pašas problēmas iet par īņķi, un tas tiešām ir bija sarežģīti. Es tā saprotu, ka es esmu nedaudz padā, kā lai to pasaka, tādā drūmākā tematā nekā parasti. Man parasti pateik tiešām tā. Uzlabot šo dienu, nu censties jums uzlabot dienu, dārgie klausītāji, bet šoreiz es paņēmu tematu, kas man pašam tā nedaudz tā tuvāk pie sirds varētu teikt, kurš varbūt dažreiz kaitina, tāpēc arī varbūt izklausās, ka es esmu tāds nedaudz nopietnāks nekā cits reizes, bet jā, mācības, kas mums te vēl ir sarakstīts, jā, vairāk mācības nekā vajadzētu, un jā, trakākais, ka cik es zinu, nu, vai vismaz cik iepriekš ir stāstīts man, dienā vajadzētu pavadīt kaut kur ap 1 līdz 2 stundām pie ekrāna. Nu, protams, tie ir veci jaunumi, un es zinu, ka gan vecāki, gan jaunieši arī ir daži, kas par to uztraucas, kad tiek pavadīts pārāk daudz laika pie datora, un tas ir vēl skolas laikā. Tagad, kad mācības notiek attālināti, tu pasēdi 5 stundas aptuveni, nu tas ir tiem, kuriem ir daudz mājas darba, aptuveni 5 stundas dienā tu sēdi pie mājas darbiem, pie ekrāna, un protams, ka tā, kad tu esi pabeidzis mācīties, tu jau nevar iet ārā un sportot, jo ir, nu, ir korona, tu nevar nekur baigi braukāt, nu vai vismaz to nevajadzētu darīt, un tu esi iespundēts tajā mājā, un ja tev nav, piemēram, grāmatas, ko lasīt, vai tu neesi baigais zīmētājs, tad kas tev cits atliek, kā sēdēt tiešām tajā ekrānā un turpināt bojāt acis. Un tas ir kaut kas, ko man liekas nepievērš tik ļoti uzmanību, ka tu izmācies pie šī ekrāna. Un pēc tam cilvēks vēlas atpūsties, viņš nostās vēl kādu filmu, kas ir vēl papildus 2 stundas. Pēc tam viņš pasēž nedaudz tīklos, un tas ir vēl kāda stunda, un beigās tu esi visu dienu pavadījis pie ekrāna, tev ir sarkans acis, tu esi pārguris, redzēt, tas noteikti ir kaitīgi. Un, jā, tas arī ir liels mīnus, un es zinu to, ka man mācoties jau pēc pāris stundām pie ekrāna, jau acis sāp arī, es vairs nevaru, un tad pilnīgi ir jāņem pauze, un jā, vispār jāņem vairāk pauzes, tā ka, ja kāds klausās, tad jāņem vairāk pauzes zonas skolēniem. Tā, protams, ir arī pozitīvās puses vīrusam. Es tā domāju, ka daudzi klausītāji ir daudz, ko arī interesējušies vai dzirdējuši par visām pozitīvajām sliktajām lietām no vīrusa.
un varbūt tāda informācija šodienas jaunumi. Latvijā ir 712 cilvēki, kuriem ir korona, un Lietuvā ir 1239. Pirms pāris nedēļām raidījumā es runāju par to, ka es ceru, ka nepārsniegs 200 cilvēkus Latvijā, bet kā jau redzam, situācija ir daudz, daudz trakāk nekā es biju domājis, un jācer, jālūdz, kad situācija uzlabosies, un kad vismaz līdz vasarai būtu ļoti forši, ja vīrus pazusti, jo cik tad labs ir brīvlaiks, ja no brīvlaika laikā tu nevar iet ārā no mājas. Šodien no rīta, kamēr es braucu uz studiju, jāsaka, ka es jūtos ļoti labi. Bija ārā tagad spīd saule, salīdzinoši ar vakardienu, kad bija krusa. Šodien spīd saule, un man kā velo braucējiem tas ir absolūti labākais mirklis, kad braukt, jo neviena paša cilvēka 9 no rīta nav uz ielām, atvainojas 10 no rīta nav uz ielām, neviens pats cilvēks un braukt cauri Rīgas ielām vai ātri vai lēni, kādā tempā tu vēlies, bet var cikāt neuzstrākties par to, kāds tam no nenokurienes kā uzskries virsū vai kāds negadījums ir vai kas tāds. Var cikāt bez stresa var braukt un tas ir tiešām tik laba pieredze. Tā ka tas bija kaut kas, ar ko es noteikti vēlējos padalīties. Tā, tas varbūt ir no tās skolas tēmas. Es nevēlos ļoti ieceklēties to, cik labi vai slikti ir skola. Katrā skolā noteikti ir savādāks, tagad runāju par savu personīgo pieredzi. Un arī bija, ja nemaldos, veikts pētījums par to, kāds, vai pētījums, vai aptauja par to, kāda ir tā skolas sistēma. Un pēc tiem rezultātiem, daudz saka, kad ir ļoti labi. Es nezinu, kurā skolā tas ir vai no kurienes šie rezultāti ir ņemti. Bet tiem, kuriem tiešām patīk, ļoti forši, izbaudiet to. Cerams, ka nākamgad varēsim atgriezties pie mācīšanās klātienē. Tā ka izbaudiet, kamēr vēl var. Un jā, atgriezīsimies pie kādas interesantas tēmas pēc nelielas mūzikas pauzes. Tagad klausīsimies dziesmu You Can, ko izpilda Building 429.
can stand in the fire. When I look into your eyes, when I have you by my side, I can conquer a giant and shut the mouth of a lion. I know that I am just a man, but I am in your hands. You can run, keep fighting. You can keep trusting, keep running. I know that I am just a man, but I am in your hands. You can. This world is not what it was meant to be. All this pain, all this suffering. There's a better place waiting for me in heaven. Every tear will be wiped away. Every sorrow and sin erased. We'll dance on seas of amazing grace. In heaven, I'm going home where the streets are golden. Every chain is broken. Oh, I wanna go. Oh, I wanna go home where every fear. Every chain is broken. Oh, I wanna go. Oh, I wanna go home. Every fear is gone. I'm in your open arms, where I belong. Where I belong. I'm going home. Sveiciens atpakaļ visiem Radio Marija Latvija klausītājiem. Ar jums kopā vēl joprojām ir Matīs raidījumā Sarkanais paklājs. Tātad, pirmajā raidījuma pusē mēs runājām par manu pieredzi ar skolu koronas laikā, par visiem plusiem, mīnusiem, varbūt tas, kas man pašam personīgi nepatīk.
Un es tagad atcerējos, kamēr bija šī mūzikas pauze, es atcerējos par to, ka es biju pilnīgi aizmirsis pateikt arī risinājumus. Tātad, lai nav tā, ka es lieki sūdzos par savām problēmām skolā radio, kad es varētu arī piedāvāt dažas risinājumus, un cerams, ka varbūt vai kāds skolotājs vai kāda cita iestāde, ja klausās tagad raidījumu, ka cerams var kaut ko vai paņemt no šī, ko es tūlītās teikšu, vai kaut ko pamainīt, bet protams, es esmu tikai skolēns, students, un jā, es tiešām nezinu, cik ļoti tas ir iespējams vai neiespējams, bet cerēsim. Tātad, tas, ko es varu piedāvāt, kā jau teicu, iepriekšējā raidījuma daļā, ir skolotāji, kuriem ir mazāka pieredze mācīt attālināt, kuriem vēl mazāka pieredze strādāt ar datoriem vai aplikācijām, kurās tiek likt mājas darbi. Tāpēc, man liekas, būtu jaustaisa vai kāda intervija vai aptauja ar skolotājiem, un kā arī katram, tā kā katrai klasē jāuzdot kāda aptauja, lai varētu izsacināt, kur ir tie skolotāji, kuriem vajadzētu palīdzēt, sakārtot šīs datora lietas, vai kuriem vajadzētu, tā kā, es pat īsti nezinu, kā noformulēt, nu, cikāt palīdzēt ar šiem mājas darba ievadīšanu un to izdarīšanu laikā. Tas ir viens no šiem risinājumiem. Otrs, ko man arī māma tikko izziņā uzrakstīja, ir tas, kad tagad es mācījos Francijā, es mācījos privātskolā, tur bija likums, ne likums, bet nu, tas bija tā iegājies, kad mājas darbs var likt internetā līdz konkrētam laikam. Tas nozīmē, ja mājas darbs ir ielikts vēlāk, tad viņš tā kā, nu, negluži var neņemt vērā, bet ja tev viņš nav izpildīts, tad tas tev vismaz ir attaisnojums un nebūs tev kāda piezīme vai kas cits. Tad varētu arī šo iesaistīt koronas laikā, ka mājas darbs varētu likt stundas sākumā vai uzdot stundas sākumā, lai ir iespējams viņus izpildīt mācību stundas laikā, kas normāli ir atvēlēta, kas ir normāli atvēlēts laiks mācībām, ka tos varētu izpildīt tajā laikā, lai nav jāsēž naktīs kaut kā pārāk ilgi mācoties. Var cikot, lai ir konkrēts laiks, kad viņi ir uzdoti, un lai viņus var izpildīt. Tā, tas, man liekas, arī ir viss, ko es biju sarakstījis. Tad šoreiz tāda nedaudz nopietnāka tēma. Mēs sarkanajā paklājā runājam par jauniešiem aktuālām tēmām, un tieši kā reize šī ir, man liekas, visaktuālākā tēma pagaidām. Un tad tas nozīmē to, ka ja šoreiz bija nopietna tēma, tas nozīmē, ka nākamajā raidījumā centīsimies runāt par kaut ko pozitīvāku, kaut ko varbūt nedaudz jautrāku, no uzmundrinošāku, un man radās tāda ideja, ka ja Madara nav studijā, tas nozīmē, ka es varu varbūt piezvanīt kādam, un tātad centīšos uz nākamo raidījumu nākamnedēļ, sestdien 11. Noorganizēt kādu interviju attālināt vai labākajā gadījumā noorganizēt kādu interviju tepatās studijā. Tā ka nepalaižiet garām nākamo raidījumu sarkanais paklājs. Tā. Tas laikam arī ir viss, par ko es šoreiz vēlējos runāt. Tā sanāca man raidījums, kurā sūdzēties par skolu, bet es tiešām nezinu, kā savādāk es varētu atstāt tā kā savu nospiedumu uz šo skolas sistēmu. Man ir tāda opcija vismaz runāt par šo radio. Ir cilvēki, kuriem nav nekāda veida opcijas, kā viņi varētu būt dzirdēti, un es tiešām ceru, ka kaut kas tiks mainīts, un ka tiks uzlabot šī sistēma. Ja jau mums ir šāds koronas laiks un ir vairāk laika citām lietām, tad varētu arī atvēlēt nedaudz šī laika, lai uzlabotu sistēmu, šo skolas sistēmu, mācības attālināti, lai visiem būtu labāks rezultāts, labāks, labāk ietekme no tā, lai padarītu mācības nevis kā ikdienišķu uzdevumu, kas ir tā kā pienākums, bet lai to padarītu par kaut ko interesantu. Vēl, ko es varbūt vēlējos pieminēt, ir tas, ka noteikti ir cilvēki, kas pēc skolas vai pēc darba
tā kā ir aizliegts vai nevajadzētu iet ārā no mājām, viņiem pilnīgi nav ko darīt pēc tam. Es zinu to, kad man ir māsa, kas dzīvo tagad Austrālijā pie mūsu radiem, un viņa nedrīkst vai nevar nekur, nu, tā kā, doties, viņa ir pārsarā pa mājām visu laiku, un viņa jau man raksta, kad vai man nav kaut kas, ko es varētu ieteikt viņai darīt, jo ir tik ļoti garlaicīgi. Un es viņai aizrakstīju, kad noteikti ir lietas, ko tu varētu iemācīties internetā. Bet sakot, ja jums ir kāds hobijs, piemēram, man un manai māsai mums patīk filmēšana, fotografija, tad noteikti atradīsiet kādu uzticamu un labu kursu vai programmu, kurā var iemācīties daudz ko jaunu. Es pats esmu mācījies daudz lietas no videografijas un fotografēšanas internetā, kā arī man ir palaimējis, ka man ir tētis, kas ir fotografs, tā ka noteikti ir vietas, kur var mācīties, un tiešām, ja jau ir šāds laiks, kāpēc, lai neiemācītos kaut ko jaunu, un kad beigsies korona, iet ārā un izmantot iemaņas, tā varētu teikt. Paldies, ka klausījāties, un ar jums kopā bija Matīs, redījumā Sarkanais paklājs. Tiksimies jau nākamnedēļ. Čau!